Jā, tieši tas sūds nepieceļās. Es esmu gaidzi. Piecinās kā? Jā, es paskrēmu, nepieceļās. Nā, es tāpēc, ka daigi smird. Nu, man ir jāizsēja divas nedēļas noteikti. Piec painreizē. Man ir. Četri. Nu, ko? Identiski. Perfekti. Protams, no tāda atvēlma var uzbrukt. Jā, tas jau man patīk. Mums jācenšas turēties abiem katram savā pusē. Un jādabu un viņš tālu prom no tās. Jā. Opa! Oh, ah, fuck! Jēp! Es tieši ielicu iekšā. Tev uz kaut kādā. Es ceru. Es mani izbruk. Nē, nē, netais otrais. Varā grīdīt aizsniec. Nē. Po vienam mēs citienam. Chip damage. Trapina. Mums damage nav mums tik likts, ņemot visu vērā. Man jātiek pa noja. Es mani skatās. Palaim lēnā. Lēnais uzmakums. Ā, nē. Uff, laimes beidzās. Es tik uzbrušu paņu reizē. Jep, šitai skatās. Laimes. Ā, tomēr trāpīja. Jep, smanīju. Nē, uz tevīm. Es nedzeršu, kamēr es nevaru, nezinu, kamēr. Ak, Dievs, es tevi ieripoju. Tu liek, es uz pagalām. Nu, kurš gāja? What? Es man trāpīju. Au. Pā. Viņš uz mani, viņš uz mani. O, viņš sāk lagot nopietni. Kāds lagus. Es nesūdu nesvarot. Es dzeru. Tikai atkāpies. Nav uz tevi. Uff, tas tik pretīgs uzmakums. Nē! Vai nē! Un tā paveicās! Ej, tu man tu sēst! Oh my god, man tieši tas pēc! Uz režīs beidzās. Atsver, no greed! Oh my god! Atkāpjas. Viņš nāk tevis. Ah, es esmu mirst. What? Ok, tas bija bišķi dīvaini. Piespied B, nu ķipa. Piespied roll, bet mans čaus pietpas. Jāiziet no būtu pārējā. Tas bija... Visi dvēseles tur. Nē, kas man vēl trīs ir? Es nopirku vienalga. Jā. Nē, bet tas bija tu. Jā. Īstenībā pat tur paina rezina nevajadzēja. No paina rezina īpaši tikai jāiet nav godīgi. Tikai laika tērē. Jā, viņš tāpat tās, viņš baigi resistance par to lightning. Tā mums tikai doma, ka ja vairāk damage izbandas, neko nepalīdz. Nē, nē, es zinu, ka man defaultais ir 79 damage. Ah, nē, lai tagad tas ir apgrieduots.
partizāns. Es ar 10 tikai nopirkt. Bet vismaz. Well, may we meet again. Ah, un nothing guy. Dabūt. Ko tu dari? Kas ir? Gandrīz... Es uzspied discard selected savai spalvai. Oh, to gan nevajag. Tas, okay, tas ir labi, ka bija discard selected. Tas nozīmē, ka man vairākus vajadzēja iezīmēt, pirms es varu kaut ko izmest. Vai ne? Nē, viņš tā patās. Tā kā piespiežu discard, viņš pāris pārpras. Bet nu jā, nevajag tā darīt. Savu zīmi nolikšu. Es nevajag, vai soldu Rio... Old Leo ring vispār palīdz, vai ne? Bet kā izskatījās, ka šādi tādi iebaks, nu tad viņš bišķi vairāk. Es eju... galīgi papliko. Gandrīz, ne? Es aizinu, man tas... Weight ir zem 10%. Nebija kaut kāda piercing weapons damage, kaut kāds gredzens? Ir, tas old Leo ring. Ķipa tos counter attack with trust. Jā, es varu tā liekat. Nē, tas bija Dark Souls, tur bija. Tā arī izmats, nē, izmats tas gredzens neko nepalīdz, ir jāņem kaut kas, es pat nezinu kas. Nē, jāņem šitais. Vairāk invincibility frame. Vispārējais ir vajadzīgs. Fucking abrigēt. Es paņemu HP, stamina and maximum load. The third dragon ring. Yep. Man ir tās simpletens. Third dragon ring. Ring of blades plus 1. Un holorantīt plus 1. Nē, man tagad ir... Man ir vienu uzbrukumu necerpi. Šeis ir īsāks. Nevajadz uzbrukt. Es jau netrāpinu. Tā lago, ja kas nozīk? Lago, jā. Zinu, ja lago, cenkārši tāds atkāpties. Viņam cieši cauri lekt pirmajam uzbrukumam, man liekas, baigi izdevīgi. Nē, es te visu laiku spriegu uz apkārt, tik dansu vai viņam apkārt. O, nē, o! Es mēģinu viņam turēties aiz zoba, nu, ķipa sekot viņu uzbrukumiem. Tik līdzi lekt, jo tad viņam tas kombo iet uz otru pusi. Šitas zobens nav joks vairāk tev, vai nevajag labāk divreiz sis, ne? Nē, tika. Vai gan, viņam diezgan sāk. Nu, es piespied, bē. ...164. Bez... O, ne. Huuu! Es neredzu, jā, man ir 164, laikam. Es nezinu. Pofit, vienalga cik damage. Oj, ko? Viņš tev lasu esi tieši. Jep. Lagu, lagu. Kad rīz atpakaļ, kad rīz ar aizmuguriņš man iesit.
Oh, kā viņš man netrāpīja, tas ir... Oh! Un uz priekšu. Oh, es izvaries. Es arī. Es jau nice. Tagad šito, šitas ir diezgan yeah. viegls. Sīt viņam jā. Lec, lec. Yeah. Tu tik dejo, tu tik dejo. Pat nesit viņam tik dejo. Skaties stamina. Es nezinu, vai viņš uzbrūk, jo man lagi drusk ir. Vai es nezinu, kas notiek? Es nezinu, kas notiek. Tas pofiko. Nav, ka viņš tev piesienas. O ne, o ne. O, divi sitieni. O! Fuck. Nē, es ne to pus... Don't get greedy. O, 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 viens sitiens, Mārts. Skrien, jau virs un tur. Jā! Fuck you, fuck you, fuck you! Oh. Oh. Ko? Tagad tik vārīt? Vai nē? Tagad es jāizdar vārīt, jā. Oh, bet tagad mēs zinām, kā. Tas, tas tās bumbas ir īstenībā baigais sūts. Nu, tikai jāatkāps, viņa aizlats ceru. O, es jā, šokie. Tieši tā. Stolet netiku. Tagad vajag. Again. Farewell. May we meet again one day soon. Oh, yes. Faint heat lingers in the ancient crown. Nope. Ja varētu šitā grozoties. Mums ir kādam dzīvi tušku. Vai ne? Tas būtu tā kā Dark Souls, tipa huņiņuņi, atceries? Tik vienkārši ten rotē uz riņķi un neviens netiek klāt. Tā ir tas plānos, ka tos rodus, kas jāiedzina tajos sūdos iekšā, vienkārši ir. Noteikti tas vispirms ir šeit, pēc tam to, ka dabu un to aiziet, pēc tam vispēc vienu no tām vietām citām. Bet nu? Bet redz, kad viens nav tik traki. Nav mums tik grūti viņu turēt no tās tur prom. Jep.
Es esmu savu notas, es esmu gatavs. Kurst. Ne. Ne, es fiks aizskrižu mežu. Par godu šitam ierocim es viņu uztaisīšu pus 10 to partizānu. Un viņš iepatikās. Bakstīt posu. Kāda vesela, ko es varētu izmantot? Es saprotu, varbūt Brightbugs, ja spēlēt kola pati. Vai mūsu bērni tik uz Bishopī atsimēdot. Nē. Bishopī. Bish. Šito šādi arī Bishopī, bet to neviens nezinu. Nē. Teorētiski kaut kur jābūt vēl vienam bossam. Tikai jau sazinu, kur. Tā. Vai es redzēju? Es štuku nolicis. Jā. Es redzēju tavu spoku. Wow. Refresh the master. Pakaļ arī svīst. Es lienu ārā. Jā, turās. Nē, es paskrienu, man neslienu. Pārāk rasni. Skrien. Sabakstīs skor. Natu grīdī. Nē, es parāk tūkstam stūri. Laiks iekšā. Simts sēs un fucking zobens. Ai, nevajadzīja otrais. Jā. Yeah. Viņš aizsargājas, what the fuck? Atcerās iepriekšējo reizi. Dabūju pa sveju. Oh, perfekt, man viņš aizsargājas. Es esmu fuck. Es domāju, ka viņš taisīs horizontāli. Vēlns. Fuck! 6-6-6. Fuck! Iesitu 6-6-6. Es domāju, ka viņš taisīs horizontāli, viņš taisīja vertikālu uzbrukumu. Jā. Viss tikai tāpēc, ka man bruņas. Pagad, es tev izsaukšu, man tev jāiedod. Viss ar maniem old pine virziniem. Es esmu reku Charles fucking Havels, tur mega bruņas. Tās bruņas neko nepalīdz. Tāpat es tev paņem priekšē.
Ar arī lieliem rāgiem arī. Jā. Būdi ir. Mums tādi dieviņi. Ejam bakstīt viņu. Nu, visi, ja ir equipped, tad nevar nomest. Nost, tad tikai tu vari zemē nomest. Nekas necīnās. Varēc. Šoreiz nav pārāk resni. Es tev neredz to tu tā tagad. Aizsēj pēc savu dzīvi. Tu esi rītē. Visam 359. Uz, tas bija grīdī. Četras reizes iesit. O, oh, tik stilīgs tas īsumā. Tā kā, brei, milzis, nu viņš arī ir milzis, un brei, mēs te pīķiem nofinām. Kā aizvēstums, ja cilvēki pret mamutiem. Uu, bišu logi, bišu logi. Fuck. Stāpi. Fuck. Pakaļa. Ja viņš pievērsies man, tad mierīgi var sist. Viņš ir pievērsies. Okay. Fuuu, knap. Yep. Nē, es nebīkstīts to stūlu. Nē, es jau vienkārši cauri izlūt. Jā, jā, jā. Vā, viņam tas pār galvē viņam tas trāpa arī man. Tieši viņam tieši aizmugušais. Ok, dzēr. Nevajag otrais. Skaties. Palikt vienams. Bļēpumbi arī. Viņš tev, es ceru. Jā, jā, man. Tagad tev vien. Oh, fuck, par ātru. Nē, perfekti. Tad man? Būs bumbas? Ah! Uz, arī arī. Es nāk palīgā. Es dzeru. Labi, divi garam. Blē, es mēģinu. Ai, nē! Nē! Nē. O, viņš mani. Es esmu mirst. Tu viņu vari novākt. Knapis arī. Don't be greedy. Divi. Nebūs trešais. Oh.
O, nē! Es pat tālu aizripoju. Un tieši... Stop. Fuck. Bet... Nē, vecīt. Tēt ir... Cik godīgi ir tik daudz vieglāk viņu sist. Jā. Ka mēs reāli zinām, kā viņš uzbrū. Jā. Viņš man... Tu viens stulbos sītien iesīt. Es domāju, ka viņš man pāri galvai pārstīts, bet viņš man iesīt. Tad viņš to ar savu baksti. Man bija šis izsīt no ierīnītes tas, ka es viņam biju aiz muguras un viņš to pāri galvai triecien taisīju. Tad, ka viņš tieši atvēzējās, viņš man ievilka pa seju. Nē. Viņš man, jā, viņš man dūra un spaidzēs sādiem. Es tā kā saņēmu sādiem. Atpakaļ, bet es tam kaut kā nesanāc vairāk tik precīzi. Jā. Jā. Atrunas, izmāmies vienkārši sūkā. Bet rāsnāt dirsti traucam. Klausums. Es to neiešu apstrītāt. Man jāuztur pilna dzīvība. Pautos. Mēs jau sākam ierubīt, cik tālu tās tie uzbrukumi iet, kur var stāvēt, kur nē. Ops. Tur nē. Jā, tur nevar. O, viņš patēj. Esmu problēmi viens. O, kur? O, bums nav. O, es esmu mīrs. O, ne, viņš tāds tās par zemi un mani. Tā cerēja, ka es esmu ieņēt cauri. O, nē! Viņš pamani, pamani. Nu, come on! Vai ne? Kas notiek? Chill, chill! Relax, relax. Oh. Oh. Viens. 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 Būs otrs sitiens, divi. Nebūs trešais. Es mēģināšu uzlikt palni pēdējais. Jā. O, viņš man trāpīja, what? Viņš ir sitiens. Es sitiņam trīs reizes. Aaaa! Iet viņam ier! O! O! Fucking kujepet. Es nevaru negribas riskēt. Viņš taisa bumbas. Ah, kļūda! Paveicās, paveicās šoreiz. Brutāli paveicās savu. Shit. Ah! Oh!
Es, brūt, viņam bez tām bumbām ir uzreiz arī AOE? Jā, atcīmēju, es tieši tajā iegāju. Es pat to biju, viņš man iesita ar zobu. Man bumbas pat nebija sasniegušas numeri. Jā, es iegāju pat to, viņš man iesita ar to zobanu, ka viņš tās bumbas taisīja. Tas man stegaroja bišķiņ, un tad man vienkārši... What the fuck? Bet labi, tas gan daudz dzīvi. Nē, man arī, man bija... Bet tev nav bruņķi, man bija. Nē, nu jā, bet sūdu redzācīm redzot sūdu bruņķi palīgs par to. Bet tā kaut kāds mistisks AOE man novāc. Man pat bumbas nepieskārās vienkārši AOE. Jā, man arī tas pats. Uff. It's fucking hammering time. Mūgi. Pagaid. Look at this shit! Kas ir? Tu neredzi? Tavu ekrānu nav? Mēs esam pietupušies. Es nezinu, kāpēc tu esi pietupies. Ah, tagad! Man kājas iegāja kuģī. The fuck? Kaka. What is it? Wait. Pietu pusēši to taisa. Juju. Ak, mat kājas! Augšā. Dude. Right. Yeah. Dark Souls. Okay. Likes. So what else is labo? Easily, eh, pats vai ne. It's a sešas bulletins blocks. It's augšā. Yep. Es mēs par pagrēdzu. Slipaši. Līdz liels čalas aizmugurs kaut kur bija, nebija? Nē, cik? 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 Trīs, divi, viens. Noob. O, tu jau visi iekšā. Nu? Jē? Nē, vienkārši nolgūt. Nē. Kā lago. Tā kā mūzība. Ok. Okay. Log effects 2000. Cilvēks miris. Tas miris? Nē, es neesmu. Kā par to? Viņš tā trāpīja, bet tu izdzīvēji. Man diezgan lago, un es kaut kā dēļ tā varu izvairīties no naudas kā izņemot. Uvecīgi. Run away. Tā tu ir tikai smugas. Man tā lago. Oh well. Works for you. Which one sounds weird? It's naked, I think. I'm fine. It's a seat. He's not there or so? Yeah. Sēdzēja, kā viņš stāv, un tad viņš bija gaisā.
kur laimes varēja izvairīties. Jau. Ah! Vajadz, es zināju, ka vajag liekt malā. Vai nevajadzēja būdzēt? Šitās tev visu, jā. Uz laiku iedzert. Refeks. O, viņš man netrāpīja! Ah, stūbens! I don't even know what the fuck is going on. Not gonna lie. Jā, vēl drusku paliek. Nē! Nē, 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 nē! Nemirs. Bumbas nāk! Ja es neizvairos, es fuck. Vēl viens sīties! Es esmu miris. Tu viens sīties, divi sīties. O, ir, nosit. Nice. Tu man tā lagoja. Viņš man ķipa nāk virsū, bet viņš tik lēnām nāk virsū, es vienkārši pakāpju sapi, ka viņš netrāp. Jā, mīksteis. Examine, Crown of the Iron King. A, kur tad ir tas? Tas... Rots. Kaut ko citu. Ne, tas aiz cita boss. Neceš, aiz cita boss. Jā. Un kur tad mums jāiet? Es kaut kā domāju, ka šis ir pēdējais. Tu gribi teikt, ka mēs esam kaut kur neesam atraduši vēl savu ceļu? Kur mums jāiet? Wikipēdija. Tu Wikipēdija? Consult the Oracle. Okay, Fumanite, so mēs tagad uzstāvam. Sir Alone. Ah, tagad varu pēc tām bruņām jāiet atpakaļ? Good. Tu kādi jēgu tur ir no... Jā, yeah. Bruņas speed! Yeah. Okay. Bruņas speed! Yeah, Marts. Very high fire, magic and lightning resistance. High dark resistance. Appears to be most vulnerable against thrusting damage. Huh. Nu, ja vien mums būtu tādi, tādi duramie ieroči. Tā gāja, kurš ir atsūda. Jā, kurš ir atsūda. Bruņas šeit. Ā, tā nevar noiet dzīvi. Tur ir jāiet iekšā. Jā, ok. Examine. Ā, jā, viņš bruņās iegāja iekšā. Tāpat filmīgs vismaz. Ok. Nice teleportais uz kaut kurien. Atmiņā. Un atmiņā var nolikt. Es esmu nolikt. Kur tieši? Pie ieejas. Par pie izejas. Tu aizgāji jau uz to jaunoviet. Jā. Es esmu atmiņā. Pie izejas. Ah, reka gads. Jep. Jā, ir mums gatavs. Ko? Pretinieki. O, te ir šitie čaļi. Jā, šitie pīk. Nīzās. Dobri leggings. Varēšu. O, tu būtu!
izklausījās ļoti japāniski. Utustu! Ah, casual 1700 damage. Dude, what the fuck is going on? Ow, fuck! Oh, and leg him. Oh, shit. Oh, shit. Is he going down straight? No, he's not. Ow. Shit. Fuck. Cunt. Motherfucker. Jesus. Dude. Yeah. Chill. Come on, guys. Relax. Ai, tu šeit no reziniem vispār nekāda tolka nav. No kā? No reziniem. Jā. Jo viņam ir ļoti, ļoti high resistance, visi. Te čaus ir. Jā. Vitams. Rusted coin. Ooh. Chill. That was easy. Cracked red orb. Oh shit, man. Can I push it? Ow, no fucking Lisa push. Oh, there's a secret party. Oh, could you shoot Roxy? Oh, chill! Chill! Fuck off! Come on, brah. Dude. O ne! A to tāpat neko nevarēja. Es sāk. Fuck! Netu ko izmantoju. Nu, šos pārbalīs. Un tas ir no turienes atnāc? Nē, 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 tieši jā. Jā, palīkšreiz gredzams. Pārvedīt no iglīm. Tas viss tas ļauni. Jā. Ā, kreti. Sit what? Oh. Oh. Fucking walk to his ghost. Took his turn. Demon walk. Ow. Tie ir vēl trīs zobeni, ne? Nekur viens nāk, viens nāk, viens nāk. Jā, arī pēr paldurs. Pēdējiem vērķiem. Gēķiem. Kuriem lejā vai uz priekšu? Lejā? Tur ir vārdas. Tik.
Neizskatās, ka kaut kas būtu pistēt, ja vienkārši ir cits ceļš, kā tikt. Reku, te ir Twin Blade 7 plus 7. Ok, nevar mani. Ļaisi vītams lienāt. Ok. Reku, izskatās, ka ir boss arī. Vēl viens? Pareizi, mēs jau tikai tomēs. Šitiem arī piercing damage? Tīpa. Vēl? Lā, Twin Blades. Viņam ir CC. Labāk. Iron. Red Iron Twin Blade for the win. Go fight this beast. Pūkstens 4. Līdz atrīz ir paklēt bišķiņ arī. Nostīšu to bossu tad. Jā. Smuki. Oh, he looks like pussy. I don't think he's not. Pussy. Vajag for šis. Tas neesi tas labi. Viņam baigi sūdīgi noņem. Nā, neesi kā tur. What the fuck? This is some Matrix shit right there. Ja viņš būtu izlētas ārā! Es tā smieklēs. Au! Tu fucking šo pārlētas noņēm tik daudz dzīvību. Un brāvins. It's bad. It's bad. It's fucking bad. It's not that bad. It's not that bad. Bet man liekas, viņš dabūja buffu par šito. Yep. Yep, it's bad. It's bad, alright. What did I do? Šis te ko jums nedara? Just be wrong. Oh, shit. Tā tev liekas viņu var parī? Oj, šeit, es negribu pārbaudīt. Oh, nē, nā. Dude, chill. Chillax, nē? Jā. Dude, es mani ieročis nomēnies. Viņš man bija. Es gribu dzert. Ok, bauši teizies. Gandrīz atkal man uzdur tieši tas pats sūts. Šoreiz tas lēnais uzbrukums baigi izsit no ieniņas. Jā, iedzerināt. Nezinu, kāpēc man liekas, ka viņi nevar parī. Nemēģīt. Nau! No šitā vismaz viegli izvarbīties. It kā... It kā... Viņam tieši tāds kaut kas baigi līdzīgais, tas slēnais uzbrukums, un tas baigi izsit reizē no ierindas. Tas man piedē, tāpēc, ka es vienmēr par ātru uzspiešu. Nē, viņam tas sākošais uzbrukumi. Oh, shit!
Pievērš viņam uzmanību. Viņš nepievērš. Nooo, dir! Soņi! O, tu viņu pat noši! Kamēr šis skatījās uz mani? Perfekt. Tas nebija tik traki. Laikam. Es nezinu, man sēsties tajā krēslē vai vēl nē? Sēs. Tev nav beigas. Smelter veģi te tieši. Jā. Ko man iesaukt? Tam pēdējiem jāiebaršu. Nafig. Tam pēdējiem sūnam. Obligāti, jā? Tad apu... Nē, nu tad apus to kaut kādu dvēseli laikam vai ko. Jā, skaidrs. Un tad var dabūt viņa to katanu kruto. Es jāatpakaļ, tad es nākušu savu dzīvi. Nu, nebija jau mēs tik grūts boss. Es... Bet, ko te esi? Es nolikšu esmu. Jā, sī. Jā, daigi. Tas bija Twin Blades. Tas bija vienīgais iedzīgais lieta. Jā, Twin Blades plus 7. Ā, šķiet tas, ko tas čals izmantot? Something failed. Jā, smūk šoreiz. Man tu izmet ārā no tās memory. Pārāk ilgi memory es sēšu. Šās to visu var izlabot. Iejas pjauna. Iesmas. O, tas ir šitam man nosaukums. Iesmas. Tu man nesauc, nesauc. Nē, es. Nē, ir to var krāsas. Jā, ir arī. Bet tev nebija iepakšreiz? Bija, ne? Nu, tad. Pofip to vārdu, tie čaļi vairāk uzstāvs. Viens tev skrien pakaļ. Aizmugurs ir čaļs. Nesaka, viņš man. Ai, viņš pagriezās pret mani. Es nepalīdzē. Kas tam not? Viņš apsaidās uz trepē. Uz tu čalīt. Tieši tādēļ viņa vārds, tas tā ieroča vārds ir liesmas. Fu, iesmas. Liesmas. Paiņš! Eat shit. Nice. Oh crap.
Okay, what go ahead, Dizzle. On earth? Oh, no lobby, no lobby, no lobby, no lobby, no lobby. It's not, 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 not. Oh. Oh, it's a beast. Yes, huh, it's nice beast. Yes, it's good. Yes, miss. Yeah, it's like, yes, miss, to sit back there. Tas ierodas bloķiem un jūs ekrā. Oh, shit! Oh, fuck. Vismaz tam trāpīja. Oh! It's backstabs. Jā, man šeit ierots padīk. Kas mums ir pie ierošiem bijis? Mums ir āmurs, gaļas cirvītis, lakta, iesmas. Lakta. Nu, kā to citādi nosaukt, Bjānis? Nē, nu... Purtiski. Lakta, lakta, tas ir superīgs vārds. Au, au, au! Man tās iet, iesmas neko neizdarīt. Jā? Fuck. Šķirs parī. Nu parī ir šlajā, ne? Vienīgais, kas man žēl, ka viens invaders mums neienās. Jā, es dušu pārsteigts. Jā, es arī. Es arī negribētu, ka, nu, ka pārāk daudz. Tā, ka, nu, ka čakarē spēlēt neļauj, bet ar vienu divus vajadzēja, ka vienu divus vajadzēja. Es tev gaidīšu, ko tas ir. Jāsvēc visu sūdi. Varbūt mums levels pārāk, bet nē, nevarētu būt. Es domāju, ka tu ir tiem, kas tieši grib spēlēt ar augstākajiem leveliem. Kas uzskata, ka jau augstāks levels, jau labāks spēlētājs, mēs esam bullshit. Procepts. Vai, es man šito nevajag. Es vairāk vēl mazgāt gatavs. Tādā atkal mirs un nepārtraukt. Au! Jesus! Kāpēc viņš tagad ir? O, gā, viņš tev uz sevi. Tagad viņš ir riktīgi OP, bļāns. O, what the fuck? Viņš tev diskiem, nafīgi.
nav. Ko viņš dara? Ko tu viņam izdarīji? Ko tu esi ēdis, Gunvald? Šitās viņš uzbarojies. Jesus! Vai ne? Uh-oh. Oh my god. Es viņā arī uzbaroju. Un es esmu mirs. Tāpēc, ka viņa jau otrais buffs. Žāk, es nevaru palikt skatīties. Okay. Oh! Man dzīvība! Tas bija bišķi negaidīt. Šit mūsti mīksteļš, nē! Bet... Saka vēl, ka tu tā nedomāji, ka pēc viņas kaujas. Viņš domāji! Oh, nē. Jep! Protams, ka domāji. Labi, man vajag aiziet veikalu. Jā, pagulēt. Jā, labi. Pirms darba.